Re, viss ēters ir te! Nacionālās apvienības saimes deputāts Edviņš Šnora rosina no 250 līdz 300 tūkstošiem eiro palielināt cenu nekustāmajam īpašumam apmaiņā, pret kuru iegādi trešo valstu pilsoņu var iegūt termiņu uzturēšanās atļauju Latvijā un līdz ar to arī visā Eiropas Savienībā. Vairāk par šo pašu ieceri jautāsim pašam Edvinam Šnorem, kurš mums pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat mūsu studijā. Sen neesat bijis, kāds laiks pagājis, vai ne? Šobrīd arī ir atkal jauna aktualitāte, par ko runāt. Tas ir jūsu ierosinājums. Kāpēc jūs, prāt, nepieciešams palielināt nekustamā īpašuma cenas slieksni? Mūsu prāt, ir nepieciešams vispār atcelt šo praksi, ja, kad pret nekustamo īpašumu ārzemnieks var iegādāties termiņu uzturēšanās atļauju, ja, gan Latvijā, gan tātad arī visā Eiropas Savienībā. Mūsu prāt, tāda praksa būtu jāatceļ. Bet mēs arī saprotam reālo situāciju, ka pārējās partijas ne visas to atbalsta, ja? Un tāpēc mēs rosinām arī, nu, vismaz tad, ja neatbalstīs to, tad to praksi, kas pašreiz ir, nu, vienkārši stiprināt, ja? Padarīt vēl stingrāku. Ja? Un ja tagad ir runa par 250 tūkstošiem, tad vienkārši to cenu paaugstināt. Kāpēc? Nu, lai tie, kas piesakās un lai tie, kas tās termiņu uzturēšanās atļaujas iegādājas, būtu mazāk. Bet kā teicāt, tad jūsuprāt šāda praksa būtu vispār jāatceļ pret nekustamā īpašuma iegādi. Kādus tieši riskus jūs tajā saskatat? Kas ir tā bīstamība? Mm-hmm. Nu, es tur saskatu lielu, un ne tikai es, tur ir lieli riski. Ja, tur ir riski gan no drošības viedokļa pirmām kārtām, manuprāt, un uz to arī norādījusi drošības policija. Ka tātad mums, nu, sāksim ar to, no kurienes tad nāk lielākā daļa no tiem, kas iegādājās tos īpašumus. Ja tie ir no Krievijas, no NVS valstīm, un mums vairojās tā krievolodīgā kopiena. Ja? Un attiecīgi, nu, tas nav Latvijas interesēs, ja? Un uz to norāda arī drošības policija, jo šie cilvēki, kas iegādājās, nu, viņi nav ne šeit integrējās, viņi grib mācīties un bērnus sūtīt Krievu skolās, ja? un viss šī te lieta, kas mums, par ko jau mēs šeit diskutējam bez visām termiņu uzturēšanās atļaujām, viņi, nu, no katru gadu tikai tiek atražot un paliek. Tiesā netrūkst arī tādu cilvēku, kas patiesībā Latvijā un uz citām Eiropas Savienības valstīm dodas tādā kā labprātīgā trindā, jo nespēj sadzīvot ar šo te Krievijā šobrīd esošo režīmu. Tie ir uzņēmēji, tie ir bagāti cilvēki un arī inteliģenti cilvēki, kuri šādā veidā, nu, izvēlas turpināt savu dzīvi un savu biznesu arī tā skaitā Eiropā. Nē, nu, lai viņi, protams, tās ir viņu tiesības, ja, un protams, ka tur viena daļa ir tāda, kuriem Putins nepatīk. Es gan uzsvēršu, ka tur ir arī tāda, kuriem Putins patīk, ja, un kuri šeit Jūrmalā iegādājās, kas ir pat no administrācijas, ja, prezidenta Krievijā. Bet mums ir jāņem vērā, ka mums ir savs intereses, saprotiet. Mums ir Latvijai un latviešiem ir savs intereses, un ja kāds Krievijā, tur, teiksim, drīz varbūt vispār juks sāksies un tūkstošiem gāzīsies pār robežā, ja, tad, nu, jā, bet mums ir jāgādā par to, lai mums šeit būtu droši. Starp citu, nav jau runa tikai par Krievijas pilsoņiem, ir arī citu valstu pilsoņi. Trešās valstis ir arī Ķīna, ir kas ir ārpus Eiropas Savienības. Ir, jā, bet, nu, tas ir vairāk teorētiski, jo tur... Šobrīd teorētiski, zinot, piemēram, tās pašas Ķīnas plānus attiecībā uz šo ekonomisko ekspansiju, tad teorija kļūst par praksi arvien vairāk valstīs. Nu jā, no Ķīnas arī ir, bet no Ķīnas ir mazāk, tā kā bija tas slieksnis mazāk. Tad ķīnieši bija tendēti vairāk iegādāties tās atļaujas un arī šeit ierasties. Ja? Tagad viņi pavisam samazinājušies. Un tagad vai tādā veidā neesam zaudējuši arī tomēr diezgan nozīmīgas ienākums valsts budžetā? Es domāju, ka nē. Es neuzskatu, ka šī programma Latvijas arī tīri ekonomiski kaut ko ārkārtīgi lielu dot. Ja? Ja, nu, saprotiet, kas tas ir pa investoru, kurš nopērk un iegūlda, nu, it kā iegūlda, ja? Nopērk šeit vienistabs dzīvokli kaut kur Rīgā, ja? Jeb, nu, nezinu, divistabs dzīvokli, ja? Iztērējis summu, ko varbūt ir aizņēmies kaut kur Maskavā, kur viņš vispār nevarētu iegādāties pat istabu, ja? Nu, tas īsti nav nekāds investors, ja? Un tāpēc es uz šo programmu kopumā raugos diezgan skeptiski. Kopumā, jūsprāt,
kādus tieši draudus šie cilvēki, kas tomēr ir salīdzinoši nelielas saujiņa, var radīt Latvijas politiskajai dienas kārtībai un Latvijas videi un sabiedrībai? Nu, tur ir divi momenti. Ja. Viens ir tas, ka daļa no šiem cilvēkiem var atbalstīt Krieviju. Ja, tātad, kā jau es minēju, tie paši Putina režīmu var atbalstīt. Tas ir viens, jo nu, mēs zinām, ka tur ir tādi, kas ir nu, Krim naši un viši te, teiksim, tā retorika ir diezgan līdzīga. Tas ir viens, un otrs ir, ka vienkārši Latvija kļūst ar vien krieviskāka. Ja? Un tas pats pa sevi šajā ģeopolitiskajā situācijā ir Latvijai apdraudējums. Ja, jo mēs zinām, ka Krievija, protams, izmanto šo kārti, krievvalodīgu aizstāvības kārti ļoti aktīvi, ja, un līdz ar to mums ir jāņem vērā, ka mēs jau tagad esam valsts pasaulē, kur ārpus Krievijas dzīvo vislielākais Krievi īpatsvars ja, visā pasaulē. Un līdz ar to mēs esam ļoti tādā jūtīgā situācijā, un vēl arvien vairāk šo lietu pastiprināt. Ja. Tāpat atražojot līdz bezgalībai šo te divvalodu skolas, piemēram, ja, jo nu, nenolieksim, ka daudz šeit brauc tāpēc, nevis kaut kur uz Vāciju, ja, brauc uz Rīgu, uz Latviju, tāpēc, ka mums nu, bērni būtu nevajadzēs mācīties kaut kādu vietējo valodu, ja visi ir krieviski, un faktiski ir tāda ganīs tā kā Krievijā, tikai nu, eiro ir un tā. Ja. Un, nu, es domāju, ka mums šāda situācija nav pieņemama. Vai mēs arī tātad sapratām pareizi, ka šis jūsu priekšlikums, kas paredz palielināt tātad cenas slieksni šiem īpašumiem, būtībā ir tāds kā kompromiss variants, jo principā Nacionāla apvienība vēlējās pilnībā atteikties no termiņu uzturēšanās atļauju izsniegšanu apmaiņā pret īpašumu iegādi, bet šis ir, kā teicu, kompromiss variants, lai, jo zinat, ka koalīcijas partneri tam nepiekrītīs. Mēs pareizi saprotam? Nu, tieši tā, jūs pareizi saprotam, bet mēs arī rosināsim atcelt šo. Nu, redzēsim, vai to pieņems. Jau šajos atvērtajos imigrācijas likuma grozījumos? Es pieņemu, jā, tad būs marta beigās, skatīsim, tātad būs trešais lasījums. Jā. Es pieņemu, ka tur ir arī rosinājuma atcelt, jā, būs no mūsu partijas. Starp citu, kāda ir informācija par pagājušo gadu, cik daudz termiņu uzturēšanās atļaujas ir izsniegtas? Vai jūs rīcībā ir šī informācija? Manā rīcībā precīza informācija nav, bet es zinu, ka pagājušā gada beigās ja, tika arī publicēts tāds ziņojums par to ministra kabineta. Un tur bija tie dati un vērtējums no drošības policijas, piemēram. Ja, ka tas daudzums, kas ir, tas rada draudus. Ja, nu ar to pietiek. Vēl parunāsim īsi pavisam noslēgumā par imigrācijas krīzi, kas šobrīd ir aktuāla visā Eiropā. Nacionāla apvienība arī, piemēram, valdības veidošanas sarunās bija tā, kas arī aktīvi runāja par šiem te formulējumiem un veda diskusijas arī ar pārējām valdību veidojušajām partijām. Šobrīd, vai jūs redzat izlēmīgāk Eiropas un arī Latvijas politiķu rīcību saistībā ar migrācijas krīzes risinājumiem? Jā, es redzu, es domāju, ka Eiropa arī pamazām nāk pie prāta, jo šī situācija, kas veidojās, ja, viņa ir jāsaprot, ka viņa Eiropa apdraud. Ja, un viņi nevar skatīties tikai kā bēgļu krīzi, viņi ir jāskatās kā bēgļu un migrantu krīzi. Un es arī vādu Latvijas delegāciju Eiropas ECO parlamentārajā asamblējā, biju pagājušu nedēļu tur. Un ar prieku konstatēju, ka valsts arvien vairāk sāk runāt tieši šādā aspektā, ja, tātad bēgļu un migrantu krīze, ja, jo saskaņā arī ar Eiropas komisijas datiem lielākā daļa, kas ierodās, ir migranti ekonomisku apsvērumu dēļ. Ja. Līdz ar to Eiropa pamazām to saprotot, sāk arī tos lēmumus pieņemt adekvātākus. Ja. Nevis tā, ka vienkārši cilvēki ierodās un daļu tad pārdalīsim pa Latvijai un vēl kādām valstīm. Nav pārāk lēni. Un varbūt pat pārāk vēlu? Ir gan vēlu, gan lēni, nu tādiem žēl ir, jā, bet mūsu uzdevums, es domāju, kā Latvijai ir to teikt. Mēs to, kā Nacionāla apvienība, ja, mēs to no vasaras jau, ka šī krīze sākās, ja mēs jau teicām, ka tas tā ir, ka tie lielākā daļa nav bēgļi un ka vajag adekvāti arī tos risinājumus meklēt, nu, pamazām pie tā nonāk. Jā. Vai un cik daudz politiķi no Nacionālās apvienības varētu piedalīties 16. Marta gājienā pie brīvības piemnieka? Nu, es domāju, ka visi, gan jau ka. Arī ministri? Nu, es pieņemu, ka jā, jo nu, man šī ikgadējā
tā spriešana, ja, kurš kā un kāpēc, ja, nu, tas man viss atgādina lielā mērā, gan arī tā kā skolas gados bija, ja, ka bija 9. maijs, piemēram, tas bija oficiāli, ja, tur viss bez nekādām runām un svinīgi, bet savukārt, kas attiecās uz leģionāriem, ja, kas lielākai daļai bija rādi, ja, skolā vecvecāki, ja, tur kaut kā kaut kur pa kaktiem un tā tā. Un tas arī turpinās šo, es nezinu, man tas pilnīgi nav pieņemami. Es nezinu, es pieņemu, ka visi ies un es ceru, ka nekādas šķēršļas arī, nu, Kučinskis tagad jaunā valdība neliks. Pavisam īsi atgriežoties vēl pie iepriekšējā jautājuma par migrācijas krīzi, obligātās kvotas, obligātās bēgļu sadales kvotas, šī ideja joprojām ir dzīva un vai tā ir pieņemama? Nē, tā nav pieņemama, tā arī nav dzīva. Tai nozīmē, ka es pieņemu, ka visticamāk nebūs papildus. Ja? Ir tas, kas jau ir nospriests, tā palīdzība Itālijai un Grieķijai, kurā ir ieplūduši, ko vasarā lēma, ja, rudenī. Bet es pieņemu, ka papildus visdrīzāk nebūs. Nu, katrā ziņā mēs jau noteikti to neatbalstīsim.